Es esmu brīvprātīgā. Es esmu probācijas dienesta brīvprātīgā līdzgaitniece. Esmu dakteris Klauns un brīvprātīgais. Es esmu brīvprātīgā. Esmu brīvprātīgais Latvijas probācijas dienestā. Palīdzēt viņiem integrēties sabiedrībā un apakaļ normālā dzīvē un izvirzīt sev kādus jaunus mērķus un virzīties uz priekšu. Mēs kā brīvprātīgie varam nākt un kaut kā kopā pavadīt šo laiku liederīgi, jēgpilni. Darboties cietumā kā brīvprātīgiem, tas bija ļoti liels izaicinājums priekš manis. Mana pārliecība ir tāda, ka neviens nepiedzimst ļauns. Un, ja es kādam varu būt blakus un būt kā atbalsts, tas sniedz arī man gandarījumu. Es esmu blakus jauniešiem, kuri reizē meklē atbildes kaut kādiem jautājumiem. Viena lieta, ka bērns ienāk cietumā un ierauga uzreiz restes un cilvēks formā. Un otra lieta, atverot durvis, viņi ierauga dakteru Klaunu. Es viņus pavadu no tās vietas, kur viņus pārmeklēju, līdz zālī, kur viņi tiekās ar saviem tēviem vai mammām. Es nāku un kopā ar šiem puišiem muzicēju, kopā spēlējam klavīrus, dziedam, ģitāru mācāmies, kaut ko jaunu apgūstam, nav teorijas, kas nu kuram attiecīgi šajā brīdī interesē. Pirmkārt, atbildēt uz kaut kādiem jautājumiem, ko tas cilvēks nezina. Kādam ir vajadzīgs padoms, kādam ir kaut kāds šaubas, kādam ir vajadzīga praktiska kaut kāda iesaiste viņa ikdienā. Īstenībā tās idejas iedod pats jaunietis. Viņi dabūna pilnīgāko profesionālo pieredzi, tā kā šīs zināšanas viņiem noderēs arī ikdienas braukšanā ar automašīnu, lai viņi drošāk pārvietotos un varētu labāk izvērtēt dažādas dzīves situācijas. Es mēģinu būt viņiem blakus. Es cenšos ar viņiem runāt, rādīt savu piemēru, ko es dzīvē sasniegusi, kā es to esmu izdarījusi. Palīdz arī morāli, ja kādreiz ir kāda bēda, vai vienkārši aiziet uz teātru kopā. Darbojoties Brasas cietumā, mums bija izveidojusies Brasa bojas puišu grupa dziedošā. Un tiešām sadraudzējās arī puiši savā starpā. Citās dienās man klāt neesot stāstījuši kopā, muzicējuši ir un pavadījuši jēgpilnu vakaru. Īstenībā, man liekas, arī ir ļoti forši, kad var kopā darīt kaut kādas lietas, ko tas cilvēks nekad nav darījis, ko viņš nekad nav uzdrošinājies darīt. Un tās var būt pat ļoti vienkāršas lietas. Kāds tiešām nekad dzīvē nav mēģinājis peldēt, jo viņš to nemāk, kāds nav mēģinājis ar riteni braukt, kāds nav mēģinājis ar vilcienu līdz jūrmalai aizbraukt. Ir arī viens puisis, kas šobrīd atrodas ieslodzījumā, un mēs kā vecos laikos rakstām viens otram vēstules. Cietumā es jūtos labi. Es nevaru teikt, ka tas ir darbs tikai ar bērniem. Tas ir darbs ar ģimenēm. Principā, to, ko es daru, es radu to pirmo atmosfēru. Es nezinu, es gribētu cerēt, ka var to mainīt un iedot viņiem tā kā nākotni mazliet savādāku. Manuprāt, par to ir ļoti, ļoti jāizdomājās, lai mēs veidotu sevi kā veselu nāciju, kā veselīgu nāciju. Es redzu, ka esmu palīdzējis bērniem, ģimenēm, ieslodzītajiem. Es zinu, ka es darīšu to vēlreiz un vēlreiz. Kāds parūpējas par mani, es centīšos par citiem arī parūpēties. Ja mēs pasauli kaut nedaudz padaram labāku, tad kāpēc šo iespēju neizmantot? Tas ir interesanti. Tā savstarpējā komunikācija ir ļoti, ļoti interesanta. Ar cietumu nopietnību es cīnos tā.